Re! Viss ēters ir te! Trīs bērnu māmiņa Elīna Kūla šobrīd iziet zemesarga apmācības kursu, lai pēc mēneša kā pilnvērtīga dalībniece varētu pievienoties zemesardzei. Ideja, ka viņa varētu kļūt par zemesargu, Elīnai radusies pagājušajā gadā. Jau no jaunības dienām bija tāda, kā teikt, vēlme vispār iestāties armijā, bet, kā teikt, dzīve izvērtās tāda, kāda viņa izvērtās, un nesgāja citu ceļu. Un tad es sapratu, kāpēc, lai es neiestātos zemesardzē. Un tas bija tas brīdis, kad es sajūtu un sapratu, jā, es to vēlos. Saņēmos, aizgāju pieteikties, tāpat arī mani atbalstīja kolēģi un radi, kas arī ir ar to saistīti. Un tā es arī aizgāju. Ikvienam, kurš vēlas kļūt par zemesargu, vienalga vīrietis vai sieviete, ir jāaiziet pamatapmācības kurs. Pamatapmācība tā ir 21 dienu garš kurs. Un to var apgūt divos, mēs to organizējam divos veidos. Respektīvi, parasti vasaras periodā tad ir šīs 21 dienu garas nometnes. Ja tas ir iespējams, protams, salāgot gan ar darbu, gan ar ģimeni, tad pirmā dienā zemesargs iegāja tajā pamatapmācības nometnē. 21. dienā iznāca pamatlietas apguvis un gatavs zemesargs. Otrs veids ir 21 dienu kursu sadalīt pa daļām, proti uz mācībām doties tikai nedēļas nogalēs vairāku mēnešu garumā. Šo variantu izvēlējusies Elīna. Pamata apmācības viņa raksturo šādi. Noteikti iziešana no ārpus komforta zonas, pie kā tu esi rūt pieredzes pirms tam. Bet es nesūdzos, man patīk. Ir palicis mazāk laika sēdēt pie televizoru vai tur, piemēram, sastīklos, bet man tieši patīk tas, ko es tagad daru. Tas ir daudz vērtīgāk. Elīna atzīst, ka šādas apmācības ir ļoti vērtīgas, noderīgas arī ikdienas dzīvē. Viņa ļoti daudz ko esot pagūs iemācīties. Būt savaldīgākai, pieņemt lietas, kādas tās ir, spēt vairāk uzklausīt citus. Jā, tā ir tā pašdisciplīna arī noteikti. Tāpat arī visas iemaņas, ko es iegūstu, ir ļoti labas. Tagad es, piemēram, eju skriet pa mežu. Uz daudzas lietas vai uz daudzām lietām skatos savādāk kā pirms tam. Un tāpat arī saucamo pašizdzīvošanu iemācos. Tas vienmēr visiem noder. Apmācību kursu Elīnai liels problēmas nerada, neskatoties uz to, ka viņa strādā divos darbos, kas saistīti ar sabiedriskajām attiecībām, mārketingu un reklāmu. Bērni ir sajūsmā. Īcevišķi dēls ir sajūsmā. Pēc apmācībām, neatkarīgi no cilvēka vecuma un dzimuma, ikvienam zemesardzē tiek piemeklēta viņam atbilstoša vieta. Viennozīmīgi viņa ir enerģijas pilna, ja viņa ir pozitīvu attieksmi pret tām zināšanām prasmēm, ko viņai pamatapmācībā sniedz. Un viņa ir gatava pēc pamatapmācības savu brīvo laiku, it īpaši tagad, veltīt zemesardzei, jomā, ko viņa ikdienā arī dara cilvēkā sfērā. Viens no iemesliem, kāpēc Elīna iestājās zemesardzē, ir tas, lai krīzes situācijā viņa būtu gatava aizstāvēt savu valsti. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.